dabū pārcelties uz citurien, jo ne cilvēks, ne lopas nespēj tur dzīvot. Tā ietekme ir vienkārši graujoša, bet jums iznāk tā kā no jauna jāatklāja velosipēds, viss ir jāpēta tā, kā tas nebūtu bijis. Pilnā zālē vecumniekos iedzīvotāji uzklausa iecera par 8 līdz 20 vēja ģeneratoru būvēšanu Bauskas novadā daudz desmitu hektāru platībā. Kāds labums būs no šīs situācijas, ka man ir sabojāts skats visapkārt manai mājai un dienu un nakti. Kāds man konkrēti no tā, ko jūs piedāvājat, ja jums ir jābūt kaut kādai atbildēji? Uzņēmuma pārstāvji norāda, ka projekts ir nu pat viens sācies, tāpēc konkrētas atbildes vēl sniegt nav iespējams. Tomēr ir zināms, ka meži būs jācert. Tostarp būs arī ieguvumi vietējai sabiedrībai. Jo vairāk tādu parku, jo elektrības, saražotās elektrības apjoms ir lielāks, un patērētājiem tas ir izdevīgāk, jo šeit darbojas ekonomikas pamatlikums, jo lielāks piedāvājums, jo mazāka cena. Latvijas vēja parki norāda, ka pašvaldības, kurās paredzēts būvēt šos vēja parkus, saņems tā dēvētos komforta maksājumus. Zemju īpašnieki, pie kuru robežas būs parki, un arī konkrētā vietvera. Tomēr sabiedrībai jārēķinas, ka šie valsts vēja parki tiks būvēti, jo tas ir valsts interesēs gan ģeopolitiskās situācijas dēļ, gan arī, lai nostiprinātu no Krievijas neatkarīgu elektroenerģijas tirgu. Tomēr iedzīvotājs satrauc pavisam konkrētas lietas, piemēram par Zvirgzdes kāpes un arī Zemgales meža nākotni. Šī vieta ir veidojusies 11 līdz 14 tūkstoši gadu pirms mūsu ēras. Un visaugstākā vieta ir kaut kā 50 metri tālāk, 71 metrs virs jūras līmeņa. Šī vieta ir, ja mēs tā skatāmies ar tālāk, tur praktiski tas viens kalns var redzēt, tas ir Birzgals kalns, Oša kalns, un tur blakus pa kreisi ir redzams Vanaga pilskalns. Kāda ir šīs kāpes nākotne, vēl neviens nevar pateikt, jo vides novērtējums vēl tikai gaidāms. Bet Latvijas vēja parka solīja, ka uz visiem jautājumiem atbildes sagatavos un sniegs nākamajā sabiedriskajā apspriešanā 2025. Gadā. Šis vēja parks skar arī Ķekavas novadu, kur sabiedriskā apspriešana jau bija. Neapmierināti ar sniegtajām atbildēm to piesniegums attīstītājiem ar 12 punktiem. Vācam parakstus nevis pret. Ja vajadzēs, tas arī tiks darīts, bet par to, lai izvērtētu. Bet ir vēl viens aspekts, pabraukot par šo trasi, redzam, kad ir ļoti lieli izcirtumi jau izdarīti, un var gadīties, kad vienkārši nav jau ko vērtēt. Dzīvnieki tur nav, nekā tur nav, tur ir vienkārši izcirtums. Attīstītāji gan norāda, ka izcirtumi nav saistīti ar vēja parkiem. Kopējais finansējums 8 vēja parkiem visā Latvijā ir 1 miljārds eiro, saražojot aptuveni 2,4 teravatstundas elektroenerģijas gadā, kas ir ap 30% no visas nepieciešamās elektroenerģijas valstī. Everita Muceniec, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.